Mēs strādājam visu ģimeni. Tas ir gan darbs, gan iespēja būt kopā ar bērniem. No slaucamajām 120 govīm mēs katru dienu izslaucam 2,5 tonnas piena. Viena lieta zemturos nekad netrūkst, tas ir darbs. Gandarījums ir tad, kad cilvēki saka, ka mūsu piens ir garšīgs. Es esmu lepns, ka mēs esam zemnieki un mūsu ģimene baro Latviju. Jāpērk Latvijā ražotie produkti. Veikalos Maxima. Maxima. Par visu padomāts.